Ēveles muižas parkā ar daudzveidīgu pasākumu programmu aizvedīti pirmie burtnieku novada svētki. Visas dienas garumā novada iedzīvotājiem bija sarūpētas dažādas radošas un izzinošas aktivitātes. Principā jau svētku ideja ir tāda, ka mēs iepazīstam to, kas notiek mūsu novadā, jo patiesībā novadā ne tikai dejo un dzied, bet arī notiek viskaut kas cits, gan darbojas dažādi mājaražotāji, gan amatnieki, gan arī spēlē teātri un to, ko parasti dziesmu dejasvētkos neparāda. Un tā nu ir tā lielā iespēja tagad visu to parādīt, kas pie mums ir, un arī pie viena apskatīt tādu vietu kā Ēveli, jo es domāju, ka daudzi cilvēki šeit ir pirmo reizi un redz, cik mums ir skaista un sakopta vieta. Mazie no sirds varēja izlēkāties piepūšamajās atrakcijās un baudīt Rancānu amatierteātri izrādi pēc Vinnija Pūka motīviem. Savukārt lielākie varēja aplūkot dažādas izstādes, mācīties šaut ar loku, kā arī iepazīt un iegādāties burtnieku novadā ražoto produkciju. Ēvelieši svētkiem bija ļoti nopietni gatavojušies un galdā cēla gardumus, ar ko visvairāk lepojas. Ir cilvēki, kas pin savus pinumiņus gan no meldriem, gan cits no klūgām. Ir, kas papīru māk apstrādāt tā, lai prieks ir acīm un dvēselē silti. Nu, protams, mums jau lopiņi te ir daudz mājās un lielās saimniecības, kuriem nav tas lielais apjoms, cenšās kaut kā savu produkciju dabūt. Nostirgot. Un līdz ar to ražo mājas sieru dažne dažādus. Gan saldus, gan sāļus, gan stiprus, gan asus. Un katrā mājā jau Ēvelē gandrīz katra sieviete jau kaut ko pieprot. Un tad protiet gan kūkas cept, gan pīrādziņus gat cept. Un jo niknāk saimniece, jo lielāki pīrāgi. Un jo ronāka saimniece, jo saldākas kūkas. Savukārt burtnieki svētku apmeklētājiem bija sarūpējuši vairāk taustāmus labumus. Burtnieki šodien tiek pārstāvēti ar burtnieku suvenīriem. Tas mums ir tāds pavisam jauns, svaigs projekts. Principā esam atveduši visu to labāko, kas mums ir. Katrs atradīs savu kaut ko piemērot, sākot ar burtnieku baronesas rotas lietām un beidzot ar visiem zināmo atzēliešu kaņepju sviestiņu un mākslinieci Sanici Jansons Zinītes grāmatu par ķūķi. Nu, principā, viskas. Svētku apmeklētāji ar lielu interesi iepazina citu pagastu piedāvājumus un spēja novērtēt amatnieku darinājumus. Nu pat ir pienācis tas brīdis, ka mēs atjēgušies esam, kad veikala produkcija ir laba tad, kad man vajag steigā kaut ko noiegādāties, bet ja es gribu dabīgu, īstu produktu, tad tomēr ir jāmeklē pie mājamatniekiem, jo tur jau ir tā sirds dvēselīte iekšā, tur ir tas siltumiņš iekšā, lai katru sieru ritulīti pagatavot, lai katru pinumiņu nopītu, cilvēks ar savu izdomu un ar savu sirds siltumu strādā, jo veikala produkcija ir ražots, masu produkcija, kur nav savas personības. Svētkos ik viens varēja arī pats iejusties amatnieka ādā un izmēģināt klūgu pīšanu, kas, kā izrādās, nemaz nav tik vienkārši. Rokas prādzītē ir tā lieta ir vienkāršāk. Tā ir bizi pīta māka, tad jau nav tik traģiski. Bet tur ar to pelītiet bizi grūtāk, jo tur ir tā jāliek pāri tās bantītes un jāpagriež uz to pusi un tur nevienmēr tā tik ritīgi sanāk. Jo redzat, viņai jau ir bizi savādāk. Mani, te ir austiņas jāizliek atsevišķi un te ir degutiņš, lai būtu, kas saka, vai ne. Tā kā tā ir bišķītiņa sarežģītāk. Bet nekas traģisks nav, jo to visu, ja tev parāda un vēlreiz atgāda ir parāda, kā tur, tas ir izdarāms. Burtnieku novada ļaudis atzīst, šādos svētkos labāk var viens otru iepazīt un kopā kārtīgi atpūsties. Šobrīd varētu teikt tā, pavasara visi smagie darbi izdarīti ir. Kā teiksim, pat Jāņus esam nolīgoši ar visu lietu un augstumu. Šobrīd ir ļoti vajadzīgi, lai varētu atslābināties cilvēki. Nu, tomēr tak ir vajadzīgs, lai mēs savu jautrību, savu izklaidē un ne tikai maziem, visu vecumu cilvēkiem tas ir nepieciešams. Ēveles pagasts jau ir pievienojies no bijušā Valkas rajona.
Valmieras rajona pagastiem. Un mēs tie ēvelieši no sākuma varbūt esam jutušies tādi malā nostumtie, varbūt tie paši cilvēki kā tādi. Tas jau nenozīmē, ka mēs esam nostumti, bet tādi mēs esam jutušies. Un šobrīd šie svētki, man liekas, rada mūsu ēveliešos tādu lielo kopības sajūtu un to varenību. Redzat, mēs varam, mēs protam, mēs esam viesmīlīgi. Līdz ar svētkiem noslēdzās arī fotokonkurss. Tajā novada ļaudis iesūtīja savas uzņemtās bildes, kurās iemūžināti skaistākie mirkļi. Ēveles muižā fotoizstāde būs apskatām vēl mēnesi. Savukārt nākošie burtnieku novada svētki paredzēti jau pēc gada – Matīšos.